Šobrīd mēs atrodamies vannasistabā, kura, kā jūs redzat, ir flīzēta. Noteikti var rasties jautājums, kur šeit ir vieta krāsai. Tūlīt iepriecināšu daudzas no jums, jo viens no nākamā gada tikrīles jaunumiem ir krāsa, ar kuru mēs varēsim pārkrāsot flīzes, kuras ir joprojām funkcionālas, bet šobrīd varbūt zaudējuši savu aktualitāti. Un kā mēs redzam, šinī telpā ir izmantoti kontrastējoši toņi. Šī siena ir krāsota piesātinātajā un rotaļīgajā tonī S440, savukārt pretējā siena ir krāsota gaišajā, bet joprojām vēsajā X447.